Marius, tie celá, ako ste si vysmerali, že sme je to z pozitívu, so ja. Šis ir mūsu pirmais koncerts šogad. Plānā bija nespēlēt vēl biežāk, bet vispūst un mainās. Plānā bija arī ierakstīt albumu līdz vasaras sākumam, bet termiņš tika pagarināts pateicoties Dožu bloku, kurš vēl nav ierakstīts pēdējos albumu celības. Tāpēc šovakar klausīsimies dziesmas no pirms pandēmijas perioda.